Labdien, te Renārs no Relaiva. Rinalds no MC Kvadrāta. Superīgi. Līdz ar to mēs te dažus vārdus pārmīsim par klientiem, par MC Kvadrātā kā tādu un parunāsim par dažām interesantām tēmām. Kas tad, Rinaldi, būtu tie tavi mērķa auditorija vai tavu klientūru? Mums lielākoties šeit klientūra ir mērķa auditorija ir interjera dizaineri. Tāpat arī ir pietiekami plašs loks, kas jau MC Kvadrātu zina gandrīz 20 gadus un kas ir regulāri, lojāli, zina, ka pēc kvalitātes un pēc īstām vērtībām var nākt uz šejieni. Un tad ir tie jaunie klienti, pie kā mēs strādājam tieši tagad, kur vēlamies paplašināt. Kas tad būtu tie materiāli, ar kuriem jūs vislabprātāk sadarbojaties ar klientiem? Mums ir diezgan plašs. Mēs esam kā koncepta un dzīves stila vispār vieta, veikals, salons. Šeit ir gan apdares materiāli, vidus un premium kvalitātē. Gan mums ir trauki, gan mums ir dažādi aksesuāri, mēbeles. Un katrā no mūsu nodaļām var atrast kaut kādu ļoti individuālu pieskārienu, ko tu nevarēsi atrast nekur citur. Un, protams, mums ir gandrīz 14,000 kvadrātmetru liels telpas, kā mēs esam šāds koncepts veikals, viens no lielākajiem Baltijā. Vienīgais vispār tāds, un es pat nezinu, Eiropā man tā jāslīdzina, tagad mums citie nenāk prātā, ka tās ir dizaina, lifestyle, tāda vieta un vide. Un starp citu, vēl arī mums notiek rekonstrukcija. Es domāju, ka 9 mēneši un šīs te aizklātās neskatās plēves melnās vērs vaļā. Pavisam jauns skats uz dzīves, dizainu, uz interjeru. Kādi, Rinaldi, būtu tie klienti? Lieli, mazi vai no kurienēm, no Latvijas vai starptautiski? Jā, klienti mums ir dažādi. Pārsvarā tie ir tiešām, ja mēs segmentējam viņu pēc tādas emocionālās, tad tie ir klienti, kuri zina, ko vēlas vai nezina, ko vēlas, bet zina, ka šeit var atrast kaut ko unikālu, noteikti, ko viņi sameklēs. Pārsvarā mums ir klienti fokusēti, kas nāk kaut kādām īpašām lielām ar mazākiem projektiem. Tieši tāpat mēs arī strādājam pie lieliem projektiem kopā arī ar attīstītājiem, ar arhitektiem un radam unikālu vidi, unikālu telpu šodien pēc tā, ko cilvēks noilgojas tajā visā milzīgajā ritenī skriešanā šodien un to mierpilno vietu vidi, to mēs arī radam kopā arī ar lieliem projektiem, ne tikai maziem. Un valstis, no kurām jums ir pircēji? Pārsvarā ir lokāli latvieši, bet ir arī ļoti daudz interesantu stāstu. Piemēram, pāris mēnešus atpakaļ mēs aizsūtījām uz Saudarābijas princim mēbeles, kurš šeit bija ieklīdis pirmo reizi Latvijā. Un man sanāca tieši viņu pārķert un iepazīties. Un viņam ļoti patika mūsu piedāvājums, klāsts. Strādājam tāpat arī ar dizaineriem pa visu Eiropu, Francija, Spānija, Skandināvu valstis, tāpat arī projekti. Es teiktu tā, ka 85% ir lokāli un kaut kādi 15% apmēram ir starptautiski. Kā jūs varat atrast? Dekoru MC Kvadrāts.lv mums ir internetu veikals vai nākt vienkārši ciemos pie manī. Vai tu, Rinaldi, varētu mazliet par kādiem materiāliem aizvest un parādīt un kaut ko pastāstīt? Droši, nāc, parādīšu tev lielisku parketu un brīnišķīgu produktu. Super, ejam. Šīs ir pirmā vieta jau ar svaigu skatu MC Kvadrātā telpās. Mēs tikko veicām atjaunošanu. Šeit mums ir jaunā grīdas seguma ekspozīcija, kur tieši tāpat ir ļoti ērti nākt strādāt kopā ar mūsu profesionālajiem kolēģiem. Apsēsties, salikt paraugus, salikt dzīvos mūdbordus, apskatīties to dažādos apgaismojumos, paskatīties, kas sapas ar ko kopā un tā tālāk. Un tad šis ir mūsu tāds, varētu teikt, viens no atslēgas produktiem ir STP parkets. Šeit mēs viņu izlikuši dažādās toņu gammās. Un kas ļoti patīk dizaineriem, patīk arhitektiem, arī privātiem klientiem, ka tu vēlies ļoti to grīdu savā unikālajā rokrakstā, tad apgriežoties pa 360, paskaties, kādas ir iespējas ar šo te parketu. Tad visdažādākās gan kvalitātes, gan iespējas šķirojumu izmēru un tā tālāk. Tur var apskatīties arī lielā formātā, kā viņš izskatās. Tikko arī pabeidzām vienu projektu Jūrmalā. Uzreiz viņš vairāk neko citu nevēlējās. Tas ir tieši parkets, jā? Tas ir parkets, jā. Kaut kāds plātņu gabals? Viņš tā arī klājās. Pat tādiem belišiem. Mēs izstrādājam, piemēram, tev ir dzīvokļu plāns, tu atsūti plānu, atsūti ideju skici, un mēs jau to saliekam precīzi, to zīmējam. Jau pa izmēriem, tu zini skaitu, cik daudz tev jāapsūta ir, kāda ir likšanas visi virzieni, un pēc tam cilvēks, kas montē, viņš elementāri to dabū gatavu. Un tā, Rinaldi, mēs esam diezgan nepacietīgi kā latvieši. Mēs gribētu saprast, kas būtu top 2, top 3 materiāls, ko no šejienes pārsvarā izvēlās. Ļoti populārs šis materiāls, kas ir pītais vinils. Pītais vinils. Jā, izturīgs un noturīgs trēpiem tā tālāk.
Arī mitruma izturīgs, ja? Protams, jā. Un tieši tāpat arī tagad mums ir dažādi dizaina, noslēdzot to topu. Tās ir paklāja flīzes industriālā, varbūt ofisiem, industriālākām idejām. Tas pats, kas te pie zemes, Jā. Un nākošais, ko mēs varētu pastīties? Mūsu Japāņu klasika Toto. Labu prēmiju, kurš jau arī ir krietni pieejamākās cenās. Ar gudrajiem podiem. Viņam ir vienīgajiem patentēta keramiskā apstrāde antibakteriālākā vispār pasaulē. Šis ir tāds Japāņu Bentleys. Tavās mājās. Jā. Gudrais pods. Ar apsiltām riņķi, ar iebūvētu bidetu. Gluži svaigu ūdeni tev glāzē neielies, bet visas pārējās funkcijas higiēnu ievēros. Ko tu mums ieteiktu vēl bez santehnikas, ko mēs varētu pie teviem iegādāties? Arī nobeigot, arī santehnikas aksesuārus. Aha. Loms un dekora Valteri. Jā, šeit ir ļoti tāds asketisks skandināvu dizains un nedaudz tāds Es jūtu kā tas mažo. Jā, tie ir mums arī aromāti no Blomus. Tas nav maz arī, ka tu ieslēdz savā miera ostā, mājās, vanastabā vai spā zonā. Visas maņas, jā, smaržu, skatu, baudu un tā tālāk. Jā. Mēs ienākam tagad galerijas daļā, jā? Galerijas daļā šeit redzam ir mēbeles. Šeit mums ir tāda, nedaudz tādu klasisko Ameriku. Teodors Aleksandrs zīmols mums ļoti populārs, tieks ir sāēdušies jau ļoti daudz itāļus, ja, kuriem jau īpašums vairs nav pirmais un kuri ir pietiekami maksāt spēju. Viņi izvēlas ļoti populāri, tagad ir tieši tāda Amerika klasiku, nedaudz klasisko pusi. Šeit ir jau tādā diezgan, es teiktu, cena par kvalitāti ļoti labi spēlējas savā starpā. Sēdenvalsts, man liekas, pārdošana cena kaut kādu 1800 eiro, ja? Teodors mums maksā, piemēram, 5-6 tūkstoši ar virsku, tad šis galds ir 1800. Kumodas ir arī 1600, 1800, ja? Pat galdnieki, principā, tādu pašu cenu, kā taisa galdnieki, bet šeit ir labels Made in Italy. Mēs arī atvedām mums ļoti ērts divāns, ar ļoti labu audumu, arī kaut kāds trīnīts, bišķi vairāk, ļoti normāls. Kā jūs visu šīs mēbeles un aksesuārus atlasiet? Mēs braucam uz izstādēm. Viena no tām ir viena no populārākajām dizaina mēbeļu izstādēm Salona de Mobile, kur notiek katru gadu aprīlī Milānā. Tad mēs ar kolēģiem braucam, pāris dienas dzīvojam, tiekamies gan ar esošiem partneriem, apskatāmies jaunumus, apskatāmies, ko mēs varbūt jau gribam atrast no jaunajām ekspozīcijām, jaunām kolekcijām. Un plus skatāmies, kas ir aktuāls tirgū, ko pieprasa mūsu klients, kas varētu būt vajadzīgs mūsu sortimentam, kā mums nav. Un tad slēdzam dīlus, spiežam rokas, vienojamies par nosacījumiem un vedam šeit. Kā piemēram jūs varat redzēt. Šīs mēbeles vedam no Amerikas ar konteineriem. Vismaz diezgan ilgi ir jāgaida. Citu pasūtījumu mums ir pat līdz pusgadam. Bet, viņas ir unikāli amatnieku darinātas, katra nianse, viņiem pat viss ir metāla rokturīši, viss ir pašu kalēju kalti, tas nav nekur pirkts, tas ir absolūti rokudarbs, masīvu koks un tas ir tas amerikāniskais varbūt akcents, kas mūsdienās paliek nedaudz populārāks. Tā gulta, tas ir lielā galā, tās lielās lampas, viss tas amerikāniskais, un viņiem ir amerikāņu gultām ir interesanti tas, ka viņiem matrači atšķirās, matraču izmēri no Eiropas. Tur, piemēram, queen size, king size, jā, viņiem ir nedaudz savādāk. Principā matračus viņiem nopirkt nevar, viņiem ir individuāli jāizgatavo. Bet, protams, ir mums arī kompānijas, ko mēs strādājam individuāli. Šis arī ir ļoti interesants produkts. Šis ir ar roku krāsots. Šis viss ir krāsots, pēc tam lakots, pulēts, 10-11 reizes apmēram. Tad tu dabūtu efektu. Mums ir fantastisks zīmols, kristāli, tas ir Moser. Moser, jā. Es teiktu, jā, tas ir viens no tādiem populārākajiem, ikoniskākiem vispār kristāla zīmoliem pasaulē, jo projām katru no šiem priekšniekiem taisa ar rokām. Mēs bijām fabrikā šogad. Šāda vāziņa pat nedēļu tiek taisīta vairākās kārtās. Viņi to stiklu karsē, dzēsē, tonē un tā tālāk. Un pēc tam slīpē ar rokām. Viss ir pilnībā 100% roku darbs. Un tad šie priekšmeti bieži vien ir ļoti limitētā daudzumā. Mēs arī gaidām viņus ļoti ilgi.
Un, tad, kad tu viņu nopērci, tā ir tā kā investīcija, tāpat kā mākslā. Viņa pēc 10, 20 gadiem viņai cena tikai aug, jo viņi kaut kādu noteiktu konkrētu produktu vairāk neražo.